šaucu apmaņu. Kādu laiku nav bijis video. Mazs atvaļinājums liels bija. Šodien esam Cepšu ezers. Kārķu pagastā. Uz rudens līdeci. Es te biju izmetis jau kādas lapjas pāris ar ģimenes. Izvizināju, palaidz māju. Pagaidām klusums, bet tikko redzējāt. Jā, divas ir. Tādu laivu tur kaut ko jau dabu, iztiks ārā. Bet nu, par izmēru nevar neko spriest. Baigi nelielījās. Bet nu, tāda diezgan restam pagabali izskatījās. Te vēl laivu bija. Tad lielāk braukājās. Tā stāsti, kad ar kaut kāds divus esot dabūts mērā ārā. Nekas dišs nav. Tā kā jā, braukājām. Apjus. Šodien zvobar. Tāda liela. Ar mazajām negribās ķēpāties. Tāpēc tāds izmērs voblerim normālāks. Var nodemonstrēt tu tikai citas krāsas gan būs. Kaut kas šāds. Tikai tur abos variantos ir zaļas. Zaļganīgi. Mēģināšu uz tādiem. Divi spinīgi uz velts. Tā kā nu, kaut kam jābūt. Laiciņš kāds diezgan padrēgans. Tāpēc ir ūdens. Teikšu, ka ir ļoti labi. No rīta puses bija saulīte, tagad pulkstens ir, man liekas, kaut kādi. Bet jā, jau pusē trīs. Tā, nu, līdz kaut kādiem pieciem. Vēl cerību dabūt kaut ko, ja. Kā? Skatāmies. Tikko kā kas ņems, kustība būs tā. Mēģināšu noķert kādu kadru. Noķēru laivu. Ko? Saka, noķēru laivu. Zīves šodien neķērā. Cērās citu mašķerīgu. Pirmspēc kaut kā. Paldies. Atvainojos. Laidīs krastā, ja? Kurē jau? Sēdu? Ko? Kur upi? Sēdu. Normāli noķēru. Noķēru normāli orlāju. Un džeki sakrīgi. Ierauc aizskrūvē, baigi tālu izlēc ārā auklu. Nu neko. Teicās arī, ka metīšot ezeram mieru, laikam braukšot uz upi. Kur tik vēl upē. Nezinu. Es ar to pāris apļus uztaisīšu pagaidām. Pagaidām ļoti skumīgi. Nav pat neviena piestiena bijis. Es jau domāju, ot paņēma tāda nopietna zīve. Nož tāds sitiens bija. Domāju, būs ko parādīt. Nekā. Dzenes grūv otrai laivai. Šķērs mājās aizmirsu. Tāpēc neko neaizmirst. Mājās. 2000 years later. Ko? Vīri, nevienmēr to līdaku var noķert. At. Kā
kādreiz būs novembrī atbrauc. Jā, pamēģina. Ir te arī labi ņēmis tad, kad sniegs krīt. Tad laiva brauc. To jau nevar zināt. Kad vispār tai zivī garšo ēst. Kādos dziļumos braukāt un ko likt uz āķi. Redz, man ir šāds te. Otrs ir tāds pats, tikai bišķiņ. Ar rakstiņa. Zaļāks. Tā kā pagaidām. Metam iekšā. Viss pa nulēm, viena laiva. Tā neskaitās. Vēl tumsa nav. Metam iekšā. Šodien zīvi nav. Man viņš mēs noteikti nav. Pārējās laivas ir kaut kāds mēls izvilka, bet nekas ievērībai cienīgs šodien nav noķerš cepš ezerā. Tā kā kungi šodien pa nulē. Diemžēl tā. Bet nākošais noteikti jau būs. Būs kaut kas arī droši vien skaistāks. Bet pagaidām kaut kā tā. Saule riet. Akumulators sēžās. Jālaiž uz mājām. Šodien taču mājasēde. Tā kā tā. Lai visiem veselība turās. Lai zīves vienmēr ķerās un vējš ir burās. Tā kā kaut kā šādi čau veči turās. Pīsiču.